Bet, jā, arī jūs klausījāties ar vienu ausu, ko mēs darījām. Nē, kodīgs tagad skatījos. Googlē, jā, Čekas, fakti, dobra. Kā tu kādā, lai tev Jānis Īvēls uzrunāja īpašai? Šī pirmais tās atiet, Jānis. Nē, es domāju, nu, Jānis Lūsens ir mazs nevēl. Varā. Jā, tad ir tikai viena iespēja. Paldies, ka paturējāt. Jā. Tur ir dāvanu kārtē, jā, veikalā. Jā, bet viena lieta, pa dāvanu kārtē nevarētu, ģentrāli, ir veikalā varētu.